Latvijas valsts ceļu attīstības plānā līdz 2040. Gadam plānots investēt teju 3 miljardus eiro automaģistrāļu izbūvei starp Rīgu un Latvijas lielākajām pilsētām. Bet kamēr vieniem plāni un ieceras par ātrgaitas ceļiem, citiem realitāte pavisam bēdīga. Un lūk pa šādiem ceļiem Rugāju novadā katru dienu brauc teju 2000 novada iedzīvotāju. Protams, tie laika apstākļi ir tādi, kādi viņi ir. Mūsdienās agrāk ziemā sasālā bišķiņ bija vismaz kaut kāds sezonas laiks. Un tagad jā, viņš visu laiku tāds ir bez cietā seguma droši vien, ka tur nav viņš salabojams, lai būtu lietojams. Tu muļķīgi runāt, ka gaidīsim, lai kad sataisīs ceļa, nu nebūs. Jums cerības ir pilnībā zudušas? Nu, domāju, ka jā. Rugāju novada pašvaldības ceļi ir izbraucami, bet valsts ceļi nav izbraucami. Pa valsts ceļiem, nu nezinu, nevar pabraukt. Ir, jūs paši redzējāt, kādi ceļi ir, kā ir braukšana. Ir drausmīgi ceļi. Ir no Benislavas līdz Tikaiņu ceļam ir drausmīgs, un no Tikaiņiem līdz Pokratai, un tāpat uz Skujetniekiem. Tāpat tās Skujetniekos ir asfalts viss jau vecs un izbrauks un saplaisājis. Un to jau sola, nezinu, jau vairāk uz gadu sola, ka mums atjaunos, bet tāpat tās neko neatjauno mums. Katru gadu satiksmes ministrija prasa ielikt prioritāros ceļu sarakstā ar cerību, ka būs ceļu rekonstrukcija, seguma atjaunošana. Laiku pa laikam šie ceļu posmi tad parādās, tad pazūd no šī saraksta kaut kur rotē, bet nu, fiziski mēs nekādu lielu atbalstu, diemžēl, neesam saņēmuši. Tagad ir tāda sajūta, ka mēs dzīvojam valsts valstī. Rīgā ministrija dzīvo savu dzīvi un mēs laukos dzīvojam savu dzīvi. Valsts vietējās nozīmes ceļš Pāliņi Gailīši vairākā 7 gadus ir Rugāju novada prioritāro ceļu sarakstā, jo dienā to izmanto novada lielāko uzņēmumu darbinieki, kā arī skolēni. No 14 kilometru garā posma tikai puse pēdējo gadu laikā saņēmus uzlabojumus un arī tie bijuši niecīgi. Šis nav vienīgais ceļš, kas ir kritiskā, var teikt, stāvoklī. Tāds pats ceļš ir Pokrata Lazdukalns. Tādu pat ceļa posmu vietējās nozīmes es varu nosaukt. Lukstiņi, teteri, nu vienkārši es teikšu, tā ir katastrofa, tas nav ceļš. Mūsu novada teritorijā, kas ir pie reģionālā ceļa, Balvi, Kapūne, 15. Kilometra atrodas Latvijas valsts ceļu īpašums tilts. Tilts, kuram kādus 3 gadus atpakaļ būtībā nokrita margas un vēl šodien šis tilts stāv. Nu, vai tiešām ir jānotiek nedod Dievs nelaimē, lai sāktu ierēģi un atbildīgās ministrijas pārstāvji sākt domāt, vai tiešām šeit ir kaut kas jāuzlabo. Sliktās kvalitātes ceļš nodara zaudējumus tehnikas ritošajai daļai un, protams, cilvēku veselībai. Braucamo ceļa posmu pēc vietējo iedzīvotāju aprēķiniem padara par teju 45 minūtēm ilgāku, kā arī kavē lauku teritoriju attīstību. Viens jautājums, kā to visu atrisināt infrastruktūru un ļoti vienkārši doties projām pie infrastruktūras. Infrastruktūras nav un nebūs, tas ir vairāk kā skaidrs. Visvairāk jau mašīnā žēl ir. Tā ir mašīna, nu tā ir nauda. Tā ir nauda, liela nauda, jo ritošā daļa viņa lūst mašīnai. Neticu, ka kaut ko vairs priekš mums parastajiem cilvēciņiem darīs kaut ko. Neticu to vairs tam. Mums valdībā vispār vairs ticības nav. Jo cilvēkus viņi neņem vērā. Viņiem ir tikai kaut kādas pašiem savas ambīcijas. Es galīgi neesmu pret to, ka mūsu valstī ir vīzija būvēt ātrgaitas šosejas, labus apbraucamos ceļus. Mēs gribam dzīvot laukos un negribam, lai lauki no cilvēkiem paliek tukši. Ja tā ir mūsu misija būt šeit, tad arī būsim koleģiāli un domāsim, kā attīstīt arī laukos šo te lauku ceļu, valsts ceļu infrastruktūru. Ramons Zariņelvis, Cēzars Vidzemes televīzija.